Esiet sveicināti kanāla RTV skatītājiem, turpmākās minūtes jūsu uzmanībai RTV Latvijas ziņas un šovakar stāstīsim par šādiem tematiem. Teiču dabas rezervātam piešķirts Eiropas bronzas standarts. Teiču purs ir īpaši ar to, ka pirmkārt, ka viņš ir lielākais Baltijā neskartais augstais purse. Liepājā joprojām darbojas senākais tramvaju sliežu tīrītājs Baltijā. Šādā izskatā, kā viņš tagad ir, viņš tika uzbūvēts tātad pagājušā gada 154. Gadā. Un mēs sākam ar aktualitātēm īsumā. Pašlaik grūti prognozēt, vai maksas atcelšana maz izmantotos vietējās nozīmes autobusu maršrutos paaugstinās iedzīvotāju mobilitāti. Turklāt ir citas akūtas problēmas, kas gaida risinājumu. Tā šodien pauda vairāki Latgales novada vadītāji. Vakar ziņās jau vēstījām, ka satiksmes ministrija izskatīja iespēju atcelt braukšanas maksu vietējās nozīmes autobusu maršrutos, kuros ir tikai daži pasažieri. Vārkavas novada domas priekšādātāja Anita Brakauska klāstīja, ka iedzīvotāji ir pielāgojušies esošiem sabiedriskā transporta maršrutiem, jo ir bērni, mazbērni, zemnieki, kaimiņš kaimiņu paņems līdzi, tāpēc viņai nav pārliecības, ka ieviešot bezmaksas transportu, iedzīvotāji to arī izmantot biežāk. Pēc Vārkavas novada domas priekšādātājs domām, satiksmes ministrijai būtu vairāk uzmanības jāpievērš valsts ceļu stāvoklim, jo tas novada teritorijā ir kritisks. Arī Latgalē ir zemnieki un citas saimniecības, kas šos ceļus izmanto un maksā valstī nodokļus, tāpēc mazākos novadus nedrīkst atstāt novārtā, tā uzskata Brakauska. Ceturto klašu skolēnu sasniegumu matemātikā un dabazinībā šogad tiks noskaidroti starptautiskā pētījumā. Izglītības un zinātnes ministriem 156 Latvijas skolas uzaicinājis piedalīties starptautiskā matemātikas un dabazinātņu izglītības attīstības tendenču pētījumā ceturtajām klasēm. Tas sāksies 25. Martā un ilgs līdz 3. maijam. Tā kā Latvija tuvākajos gados īstenos nozīmīgas pārmaiņas un uzlabojums izglītības saturā, dalība pētījumā ir ļoti būtiska. Pētījuma rezultāti ļaus noskaidrot 4. Klašu skolānu matemātikas un dabas zinātņu izglītības attīstības tendences jaunā mācību satura ieviešanas sākumposmā. Latvijā ir atkritumu šķirošana nodarbojas 56% aptaujāto iedzīvotāju, tā liecina uzņēmuma Latvijas zaļais punkts pētījums. Visvairāk atkritumu šķiro Zemgalē, tad sako Vidzeme, Kurzeme, Latgale, savukārt Rīgā atkritumu šķiro vismazāk. Vienlaiks iedzīvotājiem jautāts, kādi ir iemesli atkritumu nešķirošanai. Visvairāk respondentu norādīja, ka tūmā nav pieejami šķirošanas konteineri. Tāpat pētījumā secināts, ka biežākais Latvijas atkritumu šķirotājs ir sieviete vecumā no 45 līdz 54 gadiem, dzīvo pilsētā ārpus Rīgas vai laukos. Viņai ir vidējā profesionālā vai augstākā izglītība un strādā publiskajā sektorā. Bet vismazāk atkritumu šķiro vīrieši vecumā no 18 līdz 44 gadiem, ar pamatizglītību un strādā publiskajā sektorā. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs Jūris Pūce sacīja, ka ņemot vērā radīto sadzīves atkritumu daudzumu Latvijā būtiski veicināt vides apziņas līmeni, jo atkritumus rada nevis tikai valsts, bet arī katrs tās iedzīvotājs. Turpinot sadarbību ar latviešu diasporas kopienām ārzemēs, šoreiz ielūkosimies kādā kultūras pasākumā, kas noticis Vācijā Minsterē. Tur Briseles latviešu teātris ar uzvadumu senos laikos Daugavas lokos viesojās Minsteres latviešu centrā. Uzvadums tapis pēc Andreja Pumpura un Imanta Lasmaņa darba motīviem. Un turpinājumā telefona intervija ar Briseles latviešu teātra pārstāvi. Šī ir tāda patriotiska izrāda, tā kā jūs jums rakstīja, kad, nu, un ministrē, kur pat bruģis ir ar Latviju rakstījā, viņa ir tāda ļoti patrulājoša un aizkustinoša. Istinībā mēs esam spēlējuši viņu divreiz Briselē, pirmo reizi oktobra beigās laips ietvaros, un otro reizi mēs spēlējām saviem patstāvīgiem skatītājiem Briselē. Vienmēr cilvēkiem ir ļoti pozitīvas tās nospeņas pēc gan skatītājiem, gan mums pašiem. Ļoti pilna zāle nebija, bet arī nebija tā, ka viņa bija tukša. Tik tālu notikuma īsumā, un mēs turpinām ar reģiona aktualitātēm un dodamies uz Latgales pusi.
Teiču dabas rezervātam piešķirta Eiropas neskarto dabas teritoriju asociācijas atzinība – bronzas standarts, kas apliecina rezervāta nozīmi mitrājiem raksturīgo augu sugu un biotopu saglabāšanā, kā arī retu putnu un bezmugurkalnieku sugu eksistences nodrošināšanā. Lielāko daļu rezervāta teritorijas aizņem Teiču purvs, kas atzīts par vienu no lielākajiem neskartajiem sūnu purviem Baltijā, un turpina Vidusdaugavas televīzija. Teiču dabas rezervāts aizņem vairāk nekā 19,7 tūkstošus hektāru Krustpils, Madonas un Varakļānu novada teritorijā. Vasarā šeit var atrast gan mitrājiem raksturīgas augu sugas un biotopus, gan retas augu un putnu sugas. Piemēram, dzeltenā dzeguškurpīte ir ļoti rets augs, kas ierakstīts Latvijas sarkanajā grāmatā. Teiču purvs ir vienīgā vieta Latvijā, kuru ligzdo melnkakla gārgale. Nevelti šis putns izvēlēts par Teiču dabas rezervāta simbolu. Pašlaik rezervāta teritoriju klāj dziļa sniega sega. Šajā klusajā purva atpūtas sezonā rezervāta darbiniekiem apsekošana jāveic retāk, bet vasarā un rudenī, kad ir ogu laiks, dabas aizsardzības pārvaldes speciālisti teritoriju uzmana ikdienu, jo purvs vilina ogotājus, bet bez atļaujas šeit nedrīkst uzturēties. Daba Teičos palikusi maksimāli neskarta, tādēļ arī šai vietai piešķirts Eiropas neskarto dabas teritoriju asociācijas bronzas standarts. Teiču purvs ir ar īpaši ar to, ka pirmkārt, ka viņš ir lielākais Baltijā neskartais augstais purvs, jo visi purvi pārējie ir kaut kādā ziņā melorēti, ir bijusi kūdras izstrāde, Teiču purvs no tā ir bijis pasargāts. Daba pati attīstā savus dabiskos procesus, tas viņus arī uzrunāja un tāpēc tika piešķirts šis te sertifikāts. Antropogēnās slodzes mazināšanai rezervāta teritorijā izbūvēta dabas turisma infrastruktūra, vairāki skatu torņi un laipas, bet apmeklētājiem brīvi pieejams ir vienīgi Krista Krūga skatu tornis, kas atrodas pie autoceļa Jēkabpils Rēzekne, Krustpils novada Ātašienes pagastā. Pārējā teritorija atvērta tikai ekskursijām dabas aizsardzības pārvaldes darbinieku pavadībā un tikai laika posmā no 1. Jūnija līdz 31. Oktobrim. Uzkāpjot no šī turņa, var labi, ļoti labi atšifrēt, kur ir droši, kur nav droši. Ja tu iesi pa tādām priedēm, tad tu nekur teiksim, neizskatīsi cauri, bet tiklīdz tie ir tādā klajumā, tur ir ļoti jāuzinās. Tur ir ļoti liela iespēja pastāk, ka tur ir Akaču rajons. Brīvas uzturēšanās aizliegums Teičos nepieciešams ne tikai drošības apsvērumu dēļ, bet arī tādēļ, lai saglabātu šo unikālo dabas objektu. Tad, ja rezervātā sāks nekontrolēti staigāt cilvēki, ar laiku tiks noplicināta sūna, atklāsies kūdra un drīz vien viss pārvērtīsies tūksnesī. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņaļevičs, Vidusdaugavas televīzija. Gada atsitiens. Šāds nosaukums dots Gulbenes novada jauniešu pasākumam, kurā paši jaunieši izvērtē aizvadītā gada notikumus un arī sava novada cilvēku veikumu. Dažādās nominācijās balvas saņem jaunieši, kuri sevi ir pierādījuši uzņēmējdarbībām, sportā un citās jomās. Izvērtējot pagājušajā gada aktualitātes, tapusi arī nominācija Gada atklājums. Tā piešķirta Gulbenietim Jānim Zvirgzdiņam, jo viņš gada laikā izveidoja savu uzņēmumu, kurā uzsācis mēbeļu ražošanu, kas jau interesi radījusi arī Igaunijā. Ar jaunieti tikās Vidzemes televīzija. Kādreiz šajā ēkā Gulbenē zinības apgūva topošie autovadītāji, bet tagad te saimnieko jaunais uzņēmējs Jānis Zvirgzdiņš, iekārtojot te savu galdnieku darbnīcu, kurā topa industriālā jeb minimālisma stila mēbeles. Ideja radās, principā mēs kopā ar sievi izdomājām. Bija tā, ka mēs pārvācāmies uz māju, vajadzēja kaut kādas mēbeles, ieejam veikalā, kaut vai te pašā lētākajā mēbeļu veikalā, un tur ir mēbeles, kas, kā cena viņai pieņemama, bet viņa tāda. Viņa tur pati šķiebjās jau no sava svara gandrīz, vai domāju, kāpēc nepamēģināt. Tagad jau Jāņa gatavotās mēbeles novērtējuši arī kaimiņos, Igaunijā. Bija iespēja man vienā Tallinas veikalā, kur tā kā mākslinieki tirgoja savas lietas, tur drēbes, krekli, viss, kas, ko mākslinieki taisa, gleznas bija. Un piedāvāja man arī savām mēbelēm aizbraukt tur un patirgot. Igauņiem ļoti patika. Gan Eiropā, gan arī Amerikā. Es nezinu, nemācēšu teikt par Krievijas un to galu, bet ļoti cilvēki novērtē gan handmade, roku darbu, gan arī tāds, kas nav darināts rūpnīcā masveidā, bet tāds tikai viens varbūt. Viņam tikai viens tāds vispār pasaulē ir uztaisīts galds, kurš otrs tāds nav.
Tas, ka jauns cilvēks gada laikā var izveidot savu uzņēmumu, kuram jau ir savs klientu loks, tad arī bija pamatā Gulbenes jauniešu balsojumam, izvirzot Jāni nominācijā gada atklājums. Par Jāni runājot, kad man pašam personīgi arī bija diezgan liels pārsteigums, kad, teiksim, nu, es vienmēr esmu ļoti patīkami pārsteigts par to, kad jaunieši uzņemās, teiksim, tā riskus īstenībā, jo aiziet projām no atalgota darba un uzsākt savu uzņēmumu, tas ir tās diezgan drosmīgs solis, es teikšu. Un tas, ka gada laikā tik daudz jau var sasniegt, kad jau iziet ārpus Latvijas robežām un veiksmīgi darboties savā uzņēmējdarbībā, tas ir tāds diezgan ievērības cienīgs, teiksim, sasniegums. Liels pluss veidojot savu uzņēmumu bija šīs telpas, kuras savulaik piederēja Jāņa vectēvam, jo īrēt uzsākot savu uzņēmējdarbību būtu problemātiski. Savu atspērienu uzņēmumu izveidē deva arī starts Eiropas Savienības projektu konkursā. Ļoti labi ir kaut kāds pamats, kā šajā gadījumā te bija telpas, ja? Tad, protams, vieglāk, bet nu, var izdomāt tagad ar tiem Eiropas projektiem jaunajiem, nu, kaut ko pašam ir jāmeklē klāt, neviens neko nepienesīs. Neiedos gatavu, tev ir jādomā, ko paņemt, ko var izdarīt, nu, teiksim, Eiropas atbalstu kaut ko. Jo nulles kaut ko uzcelt, nu, ļoti smagi un grūti, tas prasīs ļoti daudz laika. Jāņa tēvs gan arī atzīst, ka sākumā nav īsti ticējis, ka Jānim izdosies atrast savu ceļu šajā nišā, bet tagad redzot, ka pasūtījumi ir, savas domas ir mainījis. Skatos, kur strādā, nu, notiek viss. Es ceru, ka jā, ka darbs viņam būs. Varēs nopelnīt, jā. Jānis tāpat kā daudz jauniešu studējis Rīgā un pastrādājis arī ārzemēs, Anglijā, Somijā. Viņš atzīst, ka šī pieredze ir ļoti būtiska, bet uzskat, ka iespējas ir arī strādāt savā dzimtajā pilsētā. No manas klases varbūt uz vienas rokas pirkstiem var saskaidīt, kas ir palikuši vai atgriezušies. Bet nu, ir gadiem, jā, kad viņi tomēr ir pastrādājuši Rīgā vai kaut kur vēl citur ārzemēs, saprot, nu, ka tomēr viņi šeit kaut ko grib darīt. Tā globāli runājot, īstenībā tā statistika ir diezgan bēdīga, jo nu, tas, kas parasti notiek jaunieši, pabeidz vidusskolas, brauc uz Rīgu, turpina tur mācīties tālāk un loģiski arī turpina tur strādāt. Bet, kas ir forši un kas ir ļoti labi, kad pamazām ir tāda tendence, kad jaunieši sāk atgriezties un kaut vai tikai strādāt, sākt Gulbenē, bet ir arī ļoti daudzi, kas mēģina un dara, uzsākt savu uzņēmēju darbību un attīstās. Diezgan daudz, un Jānis ir viens no tiem pozitīvajiem piemēriem. Taujāts vai Nevilina tomēr tas, ka strādājot ārzemēs būtu daudz lielāki ienākumi, Jānis atzīst, ka naudas ziņā jau varbūt atšķirība būtu, bet te uz vietas ir citas vērtības, kuras ar naudu neatsvērt. Te ir ģimene, te ir bērni, te ir vecāki apkārt, vecvecāki, nu, ka tomēr ne jau tikai tā nauda varbūt, nu, vienmēr ir tā, kas to laimi rada, tad patīk, galvenais ir tas, ko nu, patīk, Es, teiksim, daru to, kas man ļoti patīk, un arī finansiāli tas nu, kaut kādu jau sāk jau ienest atpakaļ. Es man ir tepat labi, man nevajag nekur citur. Tagad ir doma par savas produkcijas tirgošanu arī internetu veikalā. Bet par to, ka pasūtītāja interese par Jāņa galdnieku darbnīcā tapušo ir, apliecina visai garais darāmo darbu saraksts. Ziņu turpinājumā stāstīsim vēl par šādiem tematiem. Liepājā kursē senākais tramvaja sliežu tīrītājs Baltijā. Tad jau bija ziemas sniegs, tad jau viņš tika darbināts regulāri. Labākais jaunais tulkotājs Drūvas vidusskolā. Dažādas viltības bija, nianses, bija ļoti daudz jāstrādā tajās divās stundās, lai visu paspētu uzrakstīt. Un tagad dodamies uz Kurzemes pusi. Liepājā ir senākā elektriskā tramvaja līnija Baltijā, un pa šo sliežu ceļu joprojām kursē sniega tīrītājs, kas šogad atzīmē 65 gadu jubileju. Unikālu šo iekārtu padara fakts, ka tā būvēta no 120 gadus veca Vācijā ražota vagona, kas ir vienīgais pasaulēm joprojām strādājošais šī modeļa eksemplārs, un lielākā daļa tā detaļu ir oriģinālas. Turpina TV Kurzem kolēģi. 1954. Gadā Liepājā nonāca darba vagons, kas pirms tam darbojās Kuldīgas kūdras fabrikā. Uzņēmuma Liepājas tramvajas galvniecībā vietējie meistari šo koka vagonu pārbūvēja par sniegu tīrītāju. Pēdējā rekonstrukcija veikta pirms diviem gadiem, kad remontēts tā motors, nomainīts rotējošās birstas no metālu uz kaproni, kā arī atjaunot vagonu virsbūvi. Senākos laikos visus tramvaja vagons vadīja stāvot kājās, izmantojot tikai rokas mehānismus, un šīs iekārtas palikušas nemainīgas. Šis specifikas dēļ ne visi tramvaja vadītāji māk braukt ar to.
Viņš uz akumulatoriem darbojās, tāpat kā mūsu tramvaja vagonu uz akumulatoriem, un tā arī viņš pie 600 volts sprieguma, tā mēs viņu iedarbinām un tā arī braucam. Tāpat kā ar tramvaju, tikai vienīgā specifika ir tā kā ar rokām. Mēs viņu braucam ar roku, un mums nav kājas, nav jāiztiek tā kā ikdienā. Šādā izskatā, kā viņš tagad ir, viņš tika uzbūvēts pagājušā gada 154. Gadā viņam ir. Gotpilnija 65 gadi pienākuši pensijas vecums, bet pensijā viņš vēl netaisās iet. Bet globālajā tīmeklī ir atrodams ziņas, ka īstenībā tas vagons, uz kā pamatu uzbūvē šo konkrēto vagonu, ir ražots pirms 120 gadiem. Un tas ir vienīgais, kas joprojām darbojās no tā laika būvētajiem šī modeļa vagoniem. Šo vagonu Liepājas tramvaja darbinieki dēvē par sniegbaltīti, un darbs ar to galvenokārt tiek organizēts naktīs, kad satiksme un cilvēku uz ielām ir vismazāk, jo birstis, kas rotējo tīri sniegu no sliedēm, to aizmet līdz pat 5 metru attālumam. Pagājušā ziemā pilsētas ielās tas izbrauc 8 reizes, bet šajā sezonā pagaidām tikai vienu. Agrāk jau daudz brauc, jo tad jau bija sniegs. Tagad jau nav sniegs. Sniegs mums tā kā Āfrikā gan izvēlē, ir retums. Tad jau bija ziemas sniegs, tad jau viņš tika darbināts regulāri. Sniegbaltītes uzturēšanas izmaksas ir salīdzinoši neliels, un darbs, ko tā paveic, ir neatsverams. Liepājas tramvaja vadības stāsta, ka šis sniega tīrītājs darbosies līdz brīdim, kad tiks rasti iespēja to nomainīt pret jaunu. Nākotnē šis unikālais vagons iespējams būs galvenais ekspozīcijas objekts plānotajā Liepājas tramvaja muzejā. Mons Kuj, Aigars Brečs, TV Kurzeme. Februāra sākums Saldus novada Drubas vidusskolā atnācis ar priecīgu ziņu. Tas skolnieks Elvis Groskaps kļūs par labāko jauno tulkotāju no Latvijas Eiropas komisijas rīkotajā konkursā. Šī ir jau ceturtā reize pēc kārtas, kad konkursā uzvar kāds skolēns no Drubas vidusskolas. Skolā viesojās arī Skrundas televīzija. Interrail pass, kas arī bija, man liekas, viena viltīga lieta. Angļu valodas skolotāja ar skolnieku Elvi Groskopu pārunā tulkoto tekstu, kurš kļūs par labāko no Latvijas. Eiropas komisijas tulkošanas ģenerāla direktorāta rīkotajā jauno tulkotāja konkursā Juvenis Translatoris. Tajā piedalās 17-gadīgi jaunieši no visām Eiropas Savienības dalību valstīm. Pats konkurs vienlaicīgi visās valstīs notika pērn novembrī, bet rezultāti uzzināti februāra sākumā. Jāteic, ka katrs skolēns var izvēlēties tulkot no ikvienas oficiālās Eiropas Savienības valodas, jebkurā citā Eiropas Savienības oficiālajā valodā. Elvis bija izvēlējies tulkot no angļu uz latviešu valodu. Viņš konkurēja ar skolēniem no Ķegumu, Valkas, Saldus un četrām Rīgas skolām. Konkursa tēma šai reizē bija Eiropas kultūras mantojuma gads. Bija ļoti interesants teksts, bet tāds ir katru gadu. Tekstā ir daudz viltīgu vietu, kur ir nopietni jāpadomā, kā iztulkot. No katras skolas var piedalīties 5 skolēni. Tulkošanai bija atvēlētas 2 stundas, drīkstēja izmantot vārdnīcu grāmatas formā. Turklāt rokrakstam bija jābūt skaidram, cenšoties pēc iespējas izvairīties no svītrojumiem un labojumiem. Elvis atzīst, ka angļu valoda padodas. To apgūst arī lasot un skatoties informāciju un filmas angļu valodā, tomēr teksta tulkošana uzreiz nedevusies rokās. Dažādas ziltības bija, nianses bija ļoti daudz jāstrādā. Tajās 2 stundās, lai visu paspētu uzrakstīt. Pat likās, ka tas teksts iztulkots nebija tik labi, un likās, ka pietrūkst laiks. Konkursā no katras valsts var piedalīties tik daudz skolu, cik ir šīs valsts deputātu skaits Eiropas parlamentā. Tā kā Latvijā tam piesakās vairāk skolu, tad dalībnieces tika noteikts elektroniskā izlozē. Drūs vidusskola konkursam piesakoties jau kādu 7. Reizi. Liels bijis viņu prieks, ka vairāk kārt iekļūši izlozēto skolu skaitā. Turklāt no jau 4. Reizi pēc kārtas Latvijas uzvarētājs ir meklējams tieši Drūs vidusskolā. Mēģina motivēt izmantot, teiksim, skaidrojošās vārdnīcas. Nepietiek tikai dažreiz iztulkot vārdu, ir jāsaprot, ir jāizlasa definīcija, un tad var nonākt pie tā labākā tulkojuma un izpratnes, kas tas tāds ir. Balva katras valsts uzvarētājiem ir ceļojums kopā ar savu skolotājiem vecāku uz Briseli, kur notiks apbalvošanas ceremonija. Šādu konkursu Eiropas komisijas tulkošanas dienests rīko jau 12 gadus. Ieva Benefelda, Alans Peršovičs, Skrundas televīzija. Ziņu izskaņā pievērsīsimies vēl sportam.
Arēnā Rīga norisinājās preses konference pirms gaidāmajām Federācijas kausa pasaules otrās grupas pirmās kārtas spēlēm, kurā Latvijas sieviešu tenisa izlase aizvadīs spēles pret spēcīgo Slovākijas izlasi. Federācija kausa turnīrs ir vienīgais sieviešu tenisa turnīrs pasaulē, ja neskait olimpiskās spēles, kurā tenisistēm ir iespēja pārstāvēt savu valsti. Nozīmīgās spēles notiks jau šajā nedēļas nogalē, un vairāk stāsta Zemgales reģionālā televīzija. Latvijas tenisa vēsturē tik zīmīgi ierakstīts 2019. Gada 9. un 10. Februāris, jo Arēnā Rīga Latvijas sieviešu tenisa izlase Fed Cup pasaules otrās grupas pirmās kārtas maču aizvadīs tiekoties ar Slovākijas izlasi. 4. Februārī Arēnā Rīga norisinājās preses konference, lai pirms gaidāmajām Fed Cup spēlēm žurnālistiem būtu iespēja tikties ar izcilo dāmu izlasi un Latvijas tenisa savienības prezidentu. Es domāju, ka sporta ziņā tas viens no lielākajiem pasākumiem mūsu vispār sporta dzīvē, bet tenisā noteikti. Tik liels tenisa notikums mūsu dzīvē nav bijis. Esam gatavojušies nopietni tātad šīm sacensībām. Uzreiz gribu pateikt paldies Latvijas valstī. Bez Latvijas valsts finansiāli atbalsts tas nebūtu, gan izglītības ministri mums palīdzēja un premjerministrs, tā kā piešķir mums nozīmīgs līdzekļus šim notikumam, tā kā mēs viņus pārreiz iztērēsim, lai tas pasākums tiešām, kā mūsu sapulces vadītājs teica, būtu grandios. Federācijas kausa spēles ir viens no lielākajiem tenisa notikumiem Latvijas vēsturē. Lai tiktu organizētas šāda līmeņa sacensības, Latvijas tenisa savienībai nācās īstenot virkni priekšnosacījumu. Jābūt diviem noteikumiem. Jābūt tādai iespējai, un tur ir atbilstoši kritēriji, kā jāizskatās tenisa kortiem. Prasa papildus kaut kādas apgaismojums, skaņu un daudz cits tehniskās lietas. Un mēs atbilstam, Arēna Rīga ir gatava uzņemt tādu līmeņa sacensības arī tenisā. Pie tā, protams, strādā viss lielais kolektīvs, viss būs labi. Otrais, meitenēm jāspēlē attiecīgā līmenī, un tad pārējo nosaka izlases, vai mēs spēlējam ciemos vai pie mums, un tā šoreiz mums paveicās, ka mēs spēlēsim te Rīgā, arēnā, un tā kā visu laipni lūgtu, būs kolosāli interesanti maķi. Mūsu valsts izlases zelta kodols ir pasaules 13. Rakete Anastasija Sevastova un 22. Labākā planētas tenisiste Aļona Ostapenko, kas neslēp saviļņojumu un prieku pārstāvēt savu valsti spēlējot mājās. Mums ir ļoti patīkami spēlēt beidzot mājās, jo es mājās nespēlēju no kādiem 12 gadiem. Un tas ir ļoti patīkami un tīpaši spēlēt arēnā. Un, protams, mači nebūs viegli, bet es nevaru jau sagaidīt mačus un novēlu mūsu komandai veiksmi. Paldies! Tā būs mūsu debīte, liels pasākums. Es domāju, ka mums jācīnās, nebūs viegli, Cibulko un arī cita komanda. Un, jā, jācīnās un jāspēlē. Un, tad jau redzēsim, kā būs. Izcilās Latvijas tenisistes jau ir sevi pierādījušas arī kā lieliskas komandas biedras, aizvadot fantastisku dubultspēli aizvadītajā gadā. Man ļoti, ļoti liels prieks, ka meiteņas ļoti labi sapratušās. Tas ir tāds ļoti sensitīvs jautājums. Un pirmo reizi, kad viņas nospēlēja kolosālu dubultspēlē Tallinā, un pateicoties viņu dubultspēlu spēlē, mēs svinējam arī to etapu. Ja? Nu, tad viņas arī bija tik pašlaimīgas un priecīgas, kad es sapratu, nu, izdevies viņām sanākt kopā, saprast vienai otru, nu, lai tas tā turpinātos, lai tas tā būtu. Vēl komandas sastāvā būs Diāna Marcinkēviča un Daniela Vismane. Man ir prieks strādāt kopā ar Aļonu un ar Nasču. Man tas būs labāk manam nākamajam turnīriem, tāpēc es ļoti gaidu, kad mēs sāksim trenēties šodien jau. Tāpēc man liekas, ka būs forši. Un pirmo reizi izlasē redzēsim arī 16 gadus veco liepājnieci Patrīciju Špaku, kas aizvadītajā sezonā ir uzrādījusi izcilus sasniegumus. Protams, ir ļoti grūti izskaidrot un pateikt šis sajūts, jo ne katram, kā jau es teicu, nav iespējas nokļūt šādā līmenī un ar šādu komandu spēlēt un būt vienā komandā. Bet es esmu ļoti priecīga un man ir ļoti liels gandarījums būt šai komandā. Un es domāju, ka jebkas, ko es šeit iegūšu, būs tikai par labu man nāks un arī savu karjeru var turpināt un skatīties, kā jau augstāks sievietes un kādos turnīros piedalās, ko es varu mācīties no viņām. Šogad izlasē ir mainīts arī kapteinis Anda Juškas vietā ir stājies no Amerikas atbraukušais Adrians Žguns. Pat cik mēs spēlējam mājās, meitenes, es zinu, ka meitenes centīsies, pēc iespējas no, līdz galam spēlēt, nu, katrai būmiņai skriet pakaļ un cīnīties līdz galam, tāpēc
ar motivāciju nav jaš, nebūs jašaubās, tāpēc es domāju, tāpēc arī rezultāti neizpaliks. Arēnā Rīga 9. un 10. februāra Fed Cup spēļu norise būs ne tikai kā nozīmīgākais tenisa dzīves gada notikums Latvijā, bet tie būs arī tenisa spēles cienītāju lielākie svētki, jo ikvienam pasākuma apmeklētājiem klātienē būs iespējas saņemt autogrāfus, nofotografēties un uzdot jautājumus mūsu izlases izcilajām dalībniecēm. Paldies, ka skatījāties, un tiekamies atkal rīt šajā pašā laikā, kad jau stāstīsim par citiem notikumiem Latvijas reģionos. Palieciet kopā ar RTV. Visu labu!